No jāsaka, kur mēs esam, redz, kad skaistās ūdens krāsas. Kur mēs esam, Alūksne? Pusē 8 vakarā. Bēgām no karstās dienas, vilkām laiku visu dienu, bet vēl karsts. Uktīgi. Jauti. Bet labi, vēl kādu stundiņu droši vien uz otru jāpacieš, kad jau pāries tie karstumi. Bet mums arī vajag, kamēr mēs nobērsies. Sabadus. Nu jā, pa lielam jau vakars, tad saprotiet, kad esam atkal baigie varoņi un taisamies uz naktas copi. Tik atkal naktī nebēg prom. To nezinām, nesolam doma ir, bet kā sanāks, nezinu. Breksis. Mēģināsim ierēt atrast iepriekšējo vietiņu plus mīnus. Dībrīgi navigācijā jau ir. Jā. Atraucām, saponējāmies, salikām. Varība ir sataisīt, paspāstīsim. Un tagad lielam laižam gribi, meklēt. Vecais, gribi. Jā, ir sērē un es kaifoju un laižam meklēt punktu. Tā, atvērējāmies, vairāk vai mazāk vietu atradām attālināti, jo cilvēki vēl ir ar laimu. Tieši tur, kur mēs bijām, bet nu labi. Mēs aizgājām bišķiņu nostāku, bet plus mīnus turpat esam. Ankurs salikām. Ar psalikti sākam, reko viens neapmierināts dzīvi. Jā, es jau neko nedaru. Mutīti, cietīti, noteikti nē. Tā, var... Boju iemet un visu, var pīpēt. Jā. Nu, kas barībā? Kas mums ir kā vienmēr trapers? Breksim. Šodien liekam baigo uzsvaru dirņiem. Šķeltie zirņi. Šķeltie zirņi. Tas ļoti rupja frakcija ir. Un. Nesen bijām. Divas dienas atpakaļ bijām. Bez filmēšanas kā pāri paši. Abu aizbraucām. Stundiņiem. Un arī, principā, šitā tā paši barība nekā. Tur bija zirņi. Ja mums šeit ir 2 kg, tur bija kilogram. Ticat vai ne, bet pirmo reizi mūžu apulē pārts brekšu pievilnājām. Jā. Viss būtu baigi labi, ja neiztraucētu peldēt. Tad mēs vēl pasēdētu. Jā, bet tā jau pirmo reizi tā bija patīkami pavilt breksīšu. Jā, tādas. Sievai tāds ap kilogramu, smukas. Man bija kaut kur pus un tāda bija. Bet smukīgi. Bet patīkami. Un tas, kad jā, tiešām tā lielā frakcija. Nē, viens mazās zivtiņas. Jā, tas droši pludiņš stāv, slīd, lēnīti. Tā kā jā, šitas ir. Šitas un tad mēs šito arī liekam šodien viņam. Nu, lidināsi. Jā. Pietiek tev tam īkīties, es paiešu tālāk. Es 12 ielaidu vēl 4. No, davai. Jep. No, lūk. Un mums tur ir pudele, kā boja ielikt. Ielikt bišķi pudelē kaut kāda, jā, orientēšanās ir vietiņa. Naktī mēs ielikam arī spīdeklīšu iekšā. Viņa spīd tā kā tumsā. Cerēsim, sēdē, sagaidīsim tums un viņa vēl spīdēs. Spīdēs. Šitie tie, kas uz spicītēm liekas, tie AliExpress. Tie jau tur 2-3 sutka spīdēm stājoties. No. Makšķerītis sasietis, vakars pienācis, 9 ir, jā, turpat 9 bija. Paliekam vieni paši. Bet būs jautri.
Tas ir interesanti, jā. Skatīsimies, kas ir vējiem. Vēl nevaram tā kā beigi nobāzēties. Šūpājamies. Svējiņš ir, protams, dara savas korekcijas. Jāpielāgojās, jāpielāgojās. Lāgojās. Es pielāgojos, jā. Kā jā, saulīt skaisti ir lejā. Nore, saulīt vēl zemāk. Nokparkojāmies savādāk. Šķiet, ka labāk. Ir. Nav vairs tas vilnis. Vismaz pareizi nolikāmies. Galiņu spicīt smuki redz. Tagad reiz saulīt. Nepaspēja. Aizgāja lejā. O, bojā redzēja. Mirgo. Mirjam. Jā, spīdēja. Kaut kāds orientierīts ir. Kungs. Kungs ir skadra. Kadra, otra spicīta. Nu, kaut ko tā. Sāksim skatīties. Gaidīt kaut ko. Man mums vēl jāuzliek ar spicītēm, ne? Spīdeklīšu. Pēc tam vēl jau redz. Cik izturēs, nebūs tik traki. Redzēs, jā. Galvenais, lai vējuši nav lielāks. Jā, džemperi jau uzvilku. Šitas ir ciešams. Tāds. Labi. Pieslēgsimies uz pirmiem rezultātiem. Viens maļķiņš rauks kā ir. Vismaz kaut kas. Nu, kur tu ir, kas priecīgi. Lai šitās vēl neguļ. Raudi. Bet, nu jā, mazā zivs te baigi vārās pa augšu pagaidām vēl. Nekas, nekas. Visa cerība ir uz tumsu un uz rīta pusi. Pagaidām neņemsim, nē. Labi, krāmēsim spīdekli. Es te likšu. Tā baigi labie šī tie, kas ir aļi, kā uzlādē bačiņu. Atver korpusi, baigi spožē forši. Pamal jau vēl pagājuši ir, bet nu spīd baigi labi. Tumsā viņi vispār ir bombas. Naksniņa nebūs mierīga, jā. Šitāds vējš visu nakti rādās. Sievai arī spīdeklīts. Kā jūtās tumsīnā? Galvenais, lai neuznāk. Viesūti. Tad būs labi. Man ir tā bail nakti. Cits nekas. Vajag labā. Štellīt, jā. Cimdiņ. Uz pirkstiņu uzlikt. Tārpiņas labi ērt uzlikt foršiem. Šitāds tā. Jā, man vispār. Kurmītim, labāk redzēt. Nu, kamēr mēs breksi gaidām, tikmēr varat pačolēt. Mēs vakar vēl bijām burtniekos uz velcīti. Tā kā mēs nesēžam mājās, mēs copējam. Jā. Vienkārši, nu, ne visu laikam gribās filmēt, tāpēc kadrus dažus paņemam, nu līdak copja arī uz velcīti, zināt, kāda ir. Iemet velc un kurbulē. Jā, tā kā tukšā nepalikām bija asarīts un bija līdaka man, nu vīršķots palika. Bezots jau vismaz noķēra līdaka, nav tā kā mājā bija. Jā. Garu mēli. Šodien vakar tu palika ar garu. Jā.
ielikusi starp kājām, nu tad tūlīt būs. Sagribēju baudi jau vienā. Lūdzu. Pirmais. Nezinu, skatīsies. Ēbļiem vajadzēja otrs jūt ārā. Dabūj starp kājām. Dabūj gan starp kājām. Maļķi pirini. Labi, labi. Pirins ir saugs. Maļķi pirini. Nekuļi, labi. Osarīgs mums. Nu. Smuks še pa to pusē. Smuks atšuks. Man varam 250. Labs. Var pirmo. Jā, super. Ja graus, tad nebūs. Pēnam, ka to būs īpēni. Tagad es nezinu tu. Tu pāris manā mēka nabām. Būtu jau beigu labi, ka tu viņus savāktos, bet sapratu. Jā, jā, viss ir kopā tad. Jā, jā. O, smuka. Čo, čo, draudzi? Kš. Načurpa. Ir labi. Jā, jā, savāc. Visko ir savāc. O, smuka. Labs mēriņš. Tikai tagad tiksim galā ar... Jā. Ar auklām. Nepaspēja izvilkt. Jā, savā pusē. Nu tā, izdevās smuki ārā dabūt. Zivtīm mēs ņemam. Zivtīm mēs ņemam, mēs nomēram. Ļoti smuka ir. 60. Viņš 61. 61 pat ir. Super. Tišķišķi pašanā lietām, zivtīm mēs gribam sodīt. Jā. Ne? Jā. Izdevās. Jū, lai. Laimīgs. Laimīgs. Ir saka. Kaut kas ir, ne? Šitā, ko jūs redzat, nav nejausma, droši vien, ka neko. Ir atnāci, jā. Pozīcija. Tas nav viss izdarāms, bet... Viss ir kārtībā. Ir pa smuku. Ņurē. Pirmais ir. Pirmais ir. Smuklīts. Labs veids. Tie pierēzes būs lielāk, bet ir forši. Forši. Labi, tīkliņu meklējam. Pulkstens mums super. Ir viens naktī. Tātad viens. Pirmais naktī vienos paņēma. Jā, pirms tam raudas. Jā, tev bija raudas. Raustīja, bet tagad ir forši. Un tad tāds iepatikās šitam naktiniekam forši. Ko, ležam iekšā? Gan jau, ka būs ģēla.
Tātad tas ir labi, paiens parādījās. Barība ir nostrādājusi daudz maz. Cerams, ka viņi tagad apetīti rosīsies krūtāk. Ir. Mums pīpēt taisīja. Kuras, ko filmēja atkal, es nezinu. Kur jūs te esat arī? To, man liekas, bišķi labāk redzēja. Jā, to liekas labāk ūdenī. Nu, čali. Ir klāt. Kupīte. Opa. Vērti lieva. Tumsā, bet ir labi. Smagāks puika. Smagāks laiks, jā. Smagāks puika. Smuks. Zirnīti gribu, zirnīti. Stunda apaļa pagāja, otrs. Uš, kā jūs es jūs te redzu, nezinu. Līdz. Prātīgi, tur ir mela. Jā. Nav tik traki. Stundas starpā, no vieniem viņa diviem viens. Pēc tam mazliet pēc kādām 10 minūtēm bija vēl viens cirtiens. Tur uz slieku bija nodris kā dritīgi. Ir tik trešā numura lielo un viena otrā bija. Un visi abas bija nodris kā. Kā neizķērās ājas. Tagad ap diviem otrs. Patīkam. Sievai bišķi klusē, bet gan būs. Kas tev sakām? Jau gaida gaismiņā, viņa man neparakstās. Mans pīlīts stāv. Un šādi, viņai pretēja. Saka, ka nevar pārliekam. Nē, gaida gaismiņā. Labi, lai gaida gaismiņā. Bet jā, ir apakšēji pienākuši. Varbūt tiešām uz to. Rītāls pasprāvs. Grozās, tas viennozīmīgi forši. Raudz apklus naktī, jau pēc vieniem, jā. Tagad mēs pēc vieniem, pēc 12, jau pus vieniem. Sievai bija rauda. Domāju, ka būs trupā. Tās pieklus, es ticamā, ka lielai pienāca tajā pakšā. Tagad es mēs pasēšu pauzīt ilgāk un man cerība ir, kad jā, viņš atrod un paņem. Labi, turpinam tālāk. Pārīt vēl vajadzētu atkal. Mēģināšu pietuvināt, varbūt redz. Tur mums ir disko bumba, tas ir marķieris, pudeli. Iekšā ir divas arī tie spīdeklīši un tie ir uz sensoriem. Ja viņš kustās, kratās, tad viņš tur krāsmaina sarkanzeļš. Tā kā vējuši vilnas ir. Tad šie visu laiku tur disko mums te vajag. Vēl dziesmiņu tur augstajā. Mēs jau sievu runājām. Zivs no apakšu uz augšu stāv un kratās līdz tām gaismiņām. Ira. Sieva ira. Labi. Var tīrkšķīt pat nāk, puika. Piecelsimies, ka tik nenokrītam. Nāk. Jū. Vai kaut slupiņš. Sveiks. Apsveic, mīļā. Laimē. Liekam. Es tur. Tā ir.
stabils pāri kilītim. Parā, parā. Grādi, bet... Nu, burvīgs, burvīgs. Super. Atkal stunda un viens, jā? Nu jā, varētu tā teikt. Do pieci. Labais. Nu, patīk. Ideāli. Laikam ir vēl viens, jā, otrais. Juhu. Nāc. Hopsītē. Jups. Ļoti patīkams eksemplārs. Jū. Tradicionālā čupīte. Paraut un atlaiž. Jā. Trīcītā, nu, para. Jā. Labi, nepazūs viņu savu, kā aizlādūsim. Labi. Молодец, сказал отец. Диви-диви. Охо-хо, в одном саценде и бгар съеспела, если следит. Скайпи. Порш. Лапс. Тихо, ты спредам, когда мекс, виспа. Нау, тогда спредзи, ты форш тур. Типа пусть стундиня и... Я спредзи. Тица твоя небед, палек, йоу, бедигман. Viens pa virs, jā, tev tikko kā bija cope vēl. Ir, bariņš ir apakšā klāt. Super, super. Nākat, nākat. Oho. Apacitē. Oho, šitas ir smuks. Lauči. Nu, čau. Mēs gājam uz pretējo pusi, jā? Burvīgi, burvīgi. Neredz, uz kuru pusīti tev te ir. O? Kilo 200. Labs, labs, labs. Tāpēc jau kāds būs no rīta puses. Nu, smuki, smuki. Čiu. Kāds čiu? Man tik divi. Čiu. Izskārt. Man nav, bet sievai ir. Mums jau tūlītās pēc pār pusstundas ausmiņa būs. Šitas patīk. Paplosīties, ir jau kam tur plosīties. Jā. Katru vienu, paga, bišu noticināsim. Ar vienu smagāk un smagāk paliek celtiņas. Jā. Nē, jau man piekusumi, viņš man liekas, ka izmērā paliek lielāks. Nāc. Nā. Jā, šīs ir bišku lielāks. Jā. Bur. Mēs tur vēl daudz ir. Tā kā davai metam ātri iekšā.
ausīs sarkanais bumbuļis. Forši. Forši, forši. Nu, ko mani divi? Sievai četri. Man bija kādas divas tieši jābrekšcaupas. Sievai varēja būt kā vēl vairāk. Bet tagad sāk raudas mosties. Jo sāk tirināt. Jā. Pagaidīsim bišku, bišku savu gaišāku. Un tad ielaidīsim barību iekšā. Bišku piemetīsim kaut ko pēc. Jā. Lai lieliem ir vairāk viņi pienāk, tad var būt patriets nost to mazo. Bet jā, tāda rauda bišķiņ dominē. Bet mūsu ievai arī raustīkā rauda pēdējais. Un oho, kā man tas ir džiņ, nu tā ir rauda. Nu, ko tad tevi? Jā, nākot ir pavilka. Tā ir rauda, jā, šitā te rauda pluci. Brekas tā pavelk un atsit atpakaļ. Labi, jācērt ir galā jau sēšu. Reku skaista rīti iemītniece. Jā. Nu, raudīšu. Tās raudas, jā. Var vilkt, ne? Rekna rasta paša. Ir iespējami. Reku gaišs paliek forši. Bet teikšu, pa ilgiem laikiem pirmā nakas, kad jūtos komfortabli. Jā, godīgi sakot, jā, man tas pats sākums ar to vilni bišu nobieda, es domāju, nedod divus. Bet, nē, visi nakti bija forši, tagad tikai pastiprinās atkal bišku vairāk. Bet sajūta ziņā, jā, perfekti. Labrīt, 5 no rīta. Vau, jā. Nu ko, naktī? Naktī forši. Man divi, sievai četri brekši. Bija interesanti, bija skodi. Ārs bija. Ārs bija un bija arī, jā, vēl bija copas. Piemetām, barī vēl iegās iekšā. Vēl bišķi pasēdēs pagaidīs, vai es arī pacēlās lielāks. Vēl bišķi pasēdēs, ja vēl kādu stundu, nu kā dzīvību nobriekšu nebūs, tad metīs mieru šodienai. Nu ko, viens pienāca rīta draudziņš, ja? Redzīs mājās uz to. To vēl nevar zināt. Ir. Bet jūs mani auklājat, ja? Gan jau, ka nē. Iespējams. Kur ir tas tur? Nu, kur jūs būsit? Tiksit pāri. Ceļies augšā. Neceļies. Vau. Naktī bija mazāks. Vai, kur šitas ir smuks. Nu, šito vajadzētu nomērīt vēlāk. Jū. Šitas ir labiņš. Nevelc ārā viņu. Nē, nu, ievelc atpakaļ šito postu. Nē. Jā. Saplīsa. Skrūvējās, kamēr atskrūvējās. Šitā arī gadās. Jā. Pilnīgi. Nu. Kur palika? Atskrūvējies būs. Es ļoti ceru, ka atskrūvējās. Tas ir smuks. Jā, man tur
atļauju viņam te padzīvoties, šis tagad Ņipurs palika. Nē? Varbūt viņš tāds. Nē, ir Ņiprāks puika. Aha, kārtīgi lūpā. Nebūs te nekādi. Ēmsim. Paskatēries, tas ir kārtus. Jā. Šitas ir. Nu, skaisti jūs abi. Super. Sēžam tālāk. Jā. Liekam jaunu bildi iekšā. Cerams, ka vēl kādu gaida. Tātad mazliet bija jau iestājies pesimisms. Tā ir mums. Jā. Bet nu, tagad atkal forši uzmundrināja. Pamodināja. Rīta adrenalīna iedeva patīkam, forši. Jā. Smuki. Baigi ātris pat knapi paspēja pievilkt un nolikt uz spīlītes atsit. Es domāju, ka ar vilnu atsit viņu atpakaļ. Paņem šo piegriešu, es tā nokustinu. Nē, atsit vēlreiz. Saprat, kad ir. Barvīgi. Sēžam tālāk, nolēmām, ka vēl pasēdēsim. Tikko te pastāts tīkā vilkt. Analoģiska situācija. Bet nesajūt pretestību no šitā. Izvilkt tā mierīgi kā redīsvāra. Pirmo reizi tik maziņš. Ziemenieks. Vo. Šitie mums bija ziemā. Jūs tur atkal ir lejā? No, tā mēs jūs tūlīt slānīsim. Kāda cepa bija? Braksēns. Ziemnieks. Ui, pagaidā, nomaukšos tūliņās ar visu. Tādi tirinā, tiešām tādi, kā rauda tirina. Nu, celsi. Zīmnieki. Čeļi. Mazīnie saskrējuši. Tāds, jā. No, jau nekāda vainīta. Pusīti no tiem. Vēl viens. Jā. Tur, kur no rīta piebarojām, tur tagad cenšamies pievilkties. Un ir, jā. Opā, maigi vecīta. Nav tik liels, bet Ņipurs. Riemais jums ir pienācis. Vidēja, nav vairs lielie. Trīs pēdējie. Šitam kādi 600 grami. Te makšķerēt un makšķerēt. Piekusums. Pusē septiņi. Pietiek. Viss nokrāmējām nostīt. Mums vairāk nevajag to zīvi. Izbaudījām. Es domāju, diezgan labi. Jā. Šitāds sivēns. Vēl redzēt. Mums visiem tā ir. Laivā.
O, tu arī skaisti. Sīvēt. Nelēk. Dod man, parādam lomu. Oh, šitā te varētu nākt maliņā. Šļaka tas. Nevajag tā šī. Jā, tad jau bez tā neizbēgtu, ne? Tad jālic. Jālic. O, jā. Nevari? Lēdz galu iekšā. Pacel uz augšu. Vēl uz augšu. Ot tagad paturi, lai viņi bišķiņi norimstās. Paturēsim bišķiņi. Wow! Spainis pilns. Nesanāc mums izlikām smuku šitā. Rekomendēju šodienas varētu būt lielākais. Nu, nezinu. Nu, tās vai šī? Tas, šitas, tas, jā. Mierīgi. Nu, to lielam jāsaka ļoti labi. Labi, vienu nosver. Plus, mīnus. Saprast. Nu? Uz otrs kilograms. Kilogets. Bet smuk, paši patīk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ja? 5, 5? Mēs tā šoreiz ričiņā? 6, 5, tev bija 6. Maziņais viens. Ko viņš palika? Es atlaidu, tur no spaini to izlaidāju. 11 okay. Gabal. Kā pa lēlam. Jā. Viss brauc mājās. Pietiek. Ne? Vairais aizsēdēšu. Pēc tam braukt. Mēs sadalīsim. Atā.